Agrāk Rēzeknes vēsturiskais pilskalns vairāk tika apmeklēts nedēļas nogalēs, kad te atbrauc ekskursantu grupas. Līdz ar Austrumu Latvijas radošo pakalpojumu centra Zemuļas atvēršanu, te arī ikdienā nereti var redzēt bērnu bāriņus. Nodarbību starpbriežos viņi labprāt atpūšas pilskalnā, taču nevienmēr tas nāk par labu vēsturiskajam objektam. Pilsētniekus šokēja grafitī zīmējumi uz drupām. Mēs dzīvojam tajā pusē. Viņa no skolas nāk un ložņē, un viss. Jūs redzējāt? Redzēju, ka ložņē, bet neko nepadarīs, tie taču bērni. Sodi par šāda veida administratīvajiem pārkāpumiem ir samērā bargi. Šo bērnu vecākiem iespējams nāksies šķirties no 250 līdz 450 latiem. Tiks izvestas ar viņiem pārunas. Protams, vecāku klātbūtni informēsim vecākus, kas pamudināja šāda veida darbības, tad skatīsimies arī par atbildību. Iespējams, jaunieši nemaz īsti neapzinās, kas šis ir par objektu un ar ko tas nozīmīgs pilsētai. Apsteigājot pilskalnu, mēs neatradām nevienu informatīvu stendu vai norādi, ka te atrodas vēsturiskās pilsdrupas. Es domāju, nākošgad pavasāri noteikti informācija pie pilskalna turistiem, pilsētniekiem noteikti būs. Es domāju, ka ar šādiem bērniem mēs varam runāt, izskaidrot, varbūt tiešām ir jāizglīto vairāk. Ja nu nevar pateikt, es nezināju, ka šī par vietu. Sanāk, viņa neko par to nezina. Jau vairākās 7 gadus pilskalnā apsīkušas visa veida kultūras aktivitātes. Kā pašvaldība domā izmantot šo vēsturisko objektu? Neskatoties uz to, ka pilsētā rekonstruē, piemēram, festivāla parku, kurš būs moderns, kurš būs piemērots masu pasākumiem, es domāju, ka kaut kādu daļu no kultūras pasākumiem noteikti jāveido arī pilskalnā. Kā tev šķiet, cik svarīgi ir cienīt šos kultūras pieminekļus Latvijā? Nezinu. Liekas, viņam bija jāizrada liela cieņa. Varbūt viņam te kaut kas nepatīk, tāpēc viņa apzīmē. Jau šonedēļ pilskalnā paredzēta talka, kurā piedalīsies radošo pakalpojumu centra jaunieši. Cienīt un sargāt kultūrvēsturiskās vērtības ir jāmācās reālā darbā.